Re! Viss ēters ir te! Izstādē savienojumi Rīgas mākslas telpā skatāmi divu atšķirīgu mākslinieku meitas un tēva, Baibas Ābelītes un Visvalža Asara darbi. Šķietami viena otru ekspozīcijā papildina urbānā ainava un zemes portreti. Dizaineris un grafiķis Visvaldis Asars šajā izstādē sevi izpaudas kā gleznotājs. Viņa darbos dominē zemestoņu gamma un izteiksmīgas faktūras. Ideja par zemi, kuras es attēlos šī izstādē, jā. Viņa jau es nesāju, kā saka, ļoti, ļoti sen. Patiesībā jau no kaut kāda 87. Gada. Man gribējās šo tēmu parisināt, dziļāk iedziļināties tēmā kā tādā, jo tā zeme ir pelnījusi visu to lietu. Savukārt Baiba Ābelītes savā daļradē pievērsusies urbānās ainavas tematikai. Darbi gleznoti uz nerūsējošā skārda. Veidojot dažādas kompozīcijas, meklējot dažādus ritmus un arī savā ziņā veidojās arī kaut kāda raksta, ja to kaut kā saliek kaut kā kopā. Nu, tās ir tās līnijas, tā ir tā dinamika, tā ir tā kustība, kas ir savā ziņā, tā ir tā urbāna ainava, kur mēs atrodamies. Metālā var gravēt, var ar skābēm strādāt, dažādas tehniskas iespējas, un tas man ļoti patīk. Abi mākslinieki savu veikumu kopistādē aicina uztvert kā vienotu veselumu un jaunu savienojumu sakausēšanos. Un katram, protams, no viņam ir savs viedoklis par otru darbiem. Viņa risina šīs metāliskās vidas konstrukcijas un viss tās lietas, un tur šim materiālam ir tāda organiski savienojumi. Es jūtu to savienojumus ar krāsu spēli. Tā ir tā dinamika arī, un man ļoti patīk tie nospiedumi, kas ir, un tie veido tādu tā kā atmiņu albumu savā ziņā. Man ļoti patīk arī tas, ka tur ir tādas, tie lauki, viņi tā kā nomierina. Es nezinu, es viņos saskatu tādu lielu pozitīvu meditāciju. Izstāde savienojuma Rīgas mākslas telpā būs skatāma līdz 6. februārim. Līga Gaigalunovs Burjāns, Latvijas televīzija.